Re, viss ēters ir te! Bet atskatoties vairāk vēsturē, man šobrīd ir divi vēsturnieki pievienojušies Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta vadošā pētniecīne Lipša. Labrīt! Labrīt! Jāatcerās, vēl nav diena, ne, vēl 10 minūtes, var teikt labrīt. Un Vidzemes augstskolas vadošais pētnieks Gatis Krūmiņš. Labrīt! Labdien, laukos jau dienu! ja mēs skatāmies uz vēlētāju aktivitāti, tas ir viens no tiem aspektiem, kas šo vēlēšanu kontekstā var teikt, kad radīja, ja negluži pārsteigums, tad katrā ziņā pozitīvas sajūtas noteikti, jo ar vien tas kritums bija vērojams iepriekš un šoreiz atkal tomēr šis lēciens, protams, ir diezgan skaidrs izskaidrojums karš, kas notiek mums līdzās, bet ja mēs paraugamies ilgākā tādā laika procesā, kas ir tie pavērsieni, notikumi, kas ietekmē vispār cilvēku interesi par politiku, cilvēku vēlmi un gatavību iesaistīties politikā arī ar savu balsi, ja nekā vairāk? Ja mēs paskatāmies tiešām uz to laiku pirms 100 gadiem un pat nedaudz pirms 100 gadiem, tātad Satversmes sapulce, 85% no vēlētājiem piedalās. Un arī saimās, ja mēs paskatāmies tajās pirmajās saimās, ap 80% plus mīnus bija tā aktivitāte. Es domāju, ka to var vērtēt kā ļoti augstu, jo tā bija tāda pilnīgi jauna koncepcija, ka pilnīgi visiem cilvēkiem ļauj iet un vēlēt. Jā. Vīrieši sievietes no 21 gada vecuma, tā ir tāda absolūta inovācija, kas Latvijā nekad nav notikusi. Kaut kādas vēlēšanu procesi, kaut kādas iezīmes kaut kur ir bijuši, bet tas ir kaut kas pilnīgi jauns. Un es domāju, ka cilvēki to novērtēja un tam ir milzīga nozīme, ka Latvijas valsts tika pieteikta kā demokrātiska valsts. Un tas bija viens no tādiem, es teiktu, mandātiem šajā Latvijas valstī, ko arī pēc tam arī politiķi teica, ka tas bija tāds juridisks ietvars, ka cilvēki piedalās, tātad tā demokrātija ir tas, ko viņi grib. Bet nevar arī gluži tā, ka pēc pirmās saimes tā interese noplaka jauno izmēģinājumu vairs negaidīt. Tā nav. Ir ļoti interesants tas periods tieši starp Satversmes sapulces un pirmās saimes vēlēšanām, ko mēs tagad 100 gadus svinēsim, vai ne? Un jau runājot par to, kas tad ir tās lietas, kas cilvēkus aizdzen uz vēlēšanām, aizjundīgi viņu aiziet līdz tam iecirknim, par to tika domāts Satversmes sapulces deputāti domāja. Un ja mēs skatāmies parlamenta vēlēšanas, tad ir jānošķir būtiska lieta. Satversmes sapulces vēlēšanas notika ar negrozāmajiem sarakstiem. Respektīvi, tas ir tā. Partija uztaisa sarakstu, vēlētājs viņu izvēlas no daudziem sarakstiem savējo un iemet turnā. Viss. Plusiņu nav? Nav plusiņu un nav arī svītrojumu. Pirmā saime, Satversmes sapulces deputāti, pirms pirmās saimes vēlēšanām izvirsīja milzīgu tādu grozījumus. Viņi noteica pavisam citu principu vēlēšanu saraksta, šajā vēlēšanu principu citu, tas nozīmē tā sauktie grozāmies saraksti. Un grozāmies saraksti, mēs varam iedomāties, tas ir apmēram tā kā mūsdienās, bet tu savā sarakstā izsvītroto personu vietā varēja ierakstīt jebkuru no jebkura cita saraksta. Un tas pavēra pavisam citu tā politiskā tirgu sainu. Un viens no rezultātiem, šī te grozāmo sarakstu principā rezultātiem, bija ļoti gaušs. Ja Satversmes sapulcē strādāja 6 deputātes, tad pirmajā saimā neievēlēja nevienu, otrajā saimā neievēlēja nevienu, trešajā saimā neievēlēja nevienu, un ceturtajā saimā beidzot mēs tikām pie vienīgās starpkaru saimas deputātes. Nevis tādēļ, ka nekandidēja vai ka bija zemās vietās, bet tādēļ, ka izsvītroja? Jā, tieši tā, un ar to kandidēšanu ir ārkārtīgi interesanti, ka mums būtu jāskatās, teiksim, uz šo te starpkaru parlamentu politisko vēsturi, ne tikai no tās augtās uzvarētāja pozīcijas, respektīvi no rezultātiem, kuri sekmīgi tika ievēlēti, bet arī no to kandidējušo un netikušo parlamentā, jo, piemēram, Satversmes sapulces vēlēšanās startēja 56 kandidātes sievietes. Pirmajā saimā, protams, ārkārtīgi kritās šis kandidāšu skaits, tas bija 14. Redziet, gandrīz 3-4 reizes mazāk. Un kāpēc tas tā bija uzreiz rodas jautājums, vai ne? Jo Satversmes sapulce bija uz tā pacēluma, Latvijas neatkarības karš un viss šis te vilnis emocionālais un sievietes pēc tā pirmā pasaules kara neatkarības kara, ka viņas te mājās rūpējās pa ģimeni, teiksim, gandrīz bada apstākļos. Viņām šķita, šis ir tas pēdējais, kas mums ir jāizdara, un tad mēs ejam mājā,
atjaunojam savas saimniecības, veltamies ģimenes dzīvei un tā tālāk. Un tāpēc uz pirmo saimu kandidē tik salīdzinoši maz skaits. Varbūt, ka arī tas ir viens no rādītājiem, kāpēc neievēlē, bet tas nav viens, varbūt, ka mēs par to vēl varam parunāt. Kāpēc? Un te mēs arī redzam šo aktivitātes ne tikai iet vēlēt, bet arī iet kandidēt vienu no dzinuļiem. Tajā brīdī, kad šķiet, ka viss jau ir plus mīnus labi, tad var... Atslāpt. Jā, nu tas ir no vienas puses jā, bet tas dzinulis aiziet vēlētājiem uz vēlēšanu iecirkni, kā reiz bija tas, ka tu varēji principā sastādīt savējo saimu. Ja? Nu, tu paņem sarakstu, izsvīro, kas tev nepatīk, un ieraksti no citiem sarakstiem iekšā. Un tādā veidā, teiksim, šajā 20. 30. Gados Latvijā nebija socioloģisku aptauju, kas politiķu popularitāti vērtētu. To popularitāti, mēs varētu teikt, ka noteica, nu, pašas saimas vēlēšanas bija tas lielākais pulss, pēc kura noteica, jo šiem te viņi skaitīja izsvītrotos un tos, kuriem tika dabūti plusiņi, un arī tos, kurus tu ierakstīji no citas sarakstu iekšā, un tas bija labākais popularitātes rādītājs. Tad varbūt šis ir jāiesaka, mums šobrīd tieši jaunās koalīcijas veidošanā ir diskusija arī par vēlēšanu sistēmas maiņu, tieši kā argumentu minot, ka politika nav pietiekami populāra, ka nu, cilvēki neredz savu iespēju pietiekami ietekmēt šos procesus. Šis izklausās pēc varianta, kas varētu tiešām gūt sabiedrībā popularitāti. Nu jā, ne, nu pirmā lieta, ko es visu tiešām gribētu arī apsveikt, to, ka mums ir šī parlamentārā demokrātija vispār, kā nāca jau vairāk nekā 100 gadus, un idejas par to, ka kaut ko vajag mainīt, nu tās ir faktiski bijušas reizi jau kopš pirmās saimes, jau bija meklējumi, nu kā kaut ko darīt savādāk vai labāk, ja? Nu, viena no idejām, ka vajag nevis, nu, jo šobrīd, ja tā paskatāmies godīgi, parlamentam ir milzīga vara. Ja mēs salīdzinām arī ar citām valstīm, parlaments dar ļoti daudz, un tā bija tāda, nu, tā, ka tika veidot arī šī mūsu satvērsme, tā bija tāda politiska izšķiršanās par labu tam, ka mēs nevēlamies varu koncentrēt kādu vienu cilvēku rokās, jā, teiksim, šī arī pagātne, jā, teiksim, Krievijas impērija cars, bet mēs vēlamies šo kolektīvo varu vairāk. Tāpēc mēs negājam šo šo prezidentālās republikas virzienu, bet gājam parlamentāro, ja, bet protams, kad uzreiz bija pietiekoši daudzi, ja, kas teica, nu tā nevajag, ja, un vajag mēģināt un arī 30. Gados bija idejas, ja, nu ko, tagad arī daudz varētu balsot bīdei, ne, tautai jābalso, jāievēl ir prezidents. Saimas locekļu skaits jāsamazin uz pusi, tikai 50, ja. Tā kā, nu šīs idejas jau dzīvo arī toreiz. Un šīs idejas šķiet dzīvo arī tagad, ja mēs skatāmies, nu par šī varas koncentrāciju un Jā, demokrātija nekas labāks nav izdomāts, bet šķiet, ka ne viss mūsdienās arī nu, ir gatavi piekrišt šeit. Aizē, kā jūs redzat, kā attīstās parlamentārisms un demokrātija kopumā mūsdienu rietumu sabiedrībā tas virziens? Nu, atgriežoties pie iepriekšējā jautājuma par to, vai starpkaru šo te grozāmo sarakstu principu būtu jēga apspriest mūsdienām, es teiktu, ka pilnīgi noteikti nē, jo tieši šis te princips izraisīja to, ka starpkaru saimās 1., 2., 3., 4. Bija ārkārtīgi liels šo sīko frakciju skaits vienas frakcijas deputāti un divu deputātu frakcijas. Tas bija nevis tur viena, divas, bet tas bija 1. Saimā šķiet bija 10 un kaut kādās bija 11 tuvu pie 20, un tas bija tas viens no iemesliem, kāpēc sākās šīs te doma par to, ka saim neiet un satversmi tur, kas tur vai ne, un kad ir jāmaina šis te kaut kas ar to vēlēšanu likumu ir jādara. Un tā kā mēs varētu teikt, ka paldies Dievam, ka mums ir šī starpkara pieredze, un mēs zinām, ka vismaz šo variantu mēs droši varam atmest. Labi, šo mēs atmetam, vai ir kādi citi varianti, jo politiķi meklē? Jā, nu viens vēl, pa ko zinātnieki diskutē un arī strīdas, ir tas, kā mēs skatāmies, nu, cik mums ir vēlēšana apgabali, jā, nu, teiksim, paskatīties. Jā, tā, tas ir vēl viens tas koncepts, ka šobrīd nu, mums ir tikai 5, ja salīdzinām Igauniju, kas ir teritorijā mazāk, ir 12. Lietuvā šķiet ap 30 pat, jā, un tas ir tas jautājums, ka šobrīd tomēr vairāk vai mazāk šie deputāti ir atrauti no kaut kādām teritorijām. Nu, tas ir vēl viens virziens, jā, kur, protams, mēs varam domāt, ka nu, tās lielās galvenās idejas, jau, nu, kāda starpība, vai es esmu, jā, Latgalē vai Valmierā, vai no kurias puses nāk, bet tas ir vēl viens
versija, par ko mēs varam diskutēt. Ja? Jo Lietuvā ir jauktā vēlēšana sistēma, ja? Tad daļa iet pēc šiem apgabaliem, bet daļa deputāts ievēl tieši, tu vari izvēlēties konkrēti. Nu, tā kā šie modeļi ir, un arī, nu, arī šīs izmaiņas, nu, viņas ir būtiskas, tas, ko arī kolēģi pieminēja, tātad šie procentu barjeras mēs uzlikām 4, mēs uzlikām 5, arī Saeimas pašas darbības laiks, Tie jau bija 3 gadi, tagad ir 4 gadi, ja? Tā kā tas pamatprincips ir, bet nu, mēs visu laiku tomēr nu, mēs mainām kaut kādas lietas. Starp citu, tas, ko jūs sākotnēji minējāt par šīm izsvītrotajām dāmām, kandidātēm, tas laikam ir veids arī, kā sabiedrība pat par sevi var kaut ko jauni uzzināt, ja ir tā sajūta, ka mēs bijām ļoti progresīvi ar demokrātisku vēlēšanu likumu un tad šādi. Jā, nu, sabiedrība arī 20. Gados, 30. Gadu sākumā vēlējās saprast, kas ar mums tāds ir noticis, ka mēs tā darām, un piemēram otrās saimas vēlēšanās Rīgas apgabalā tās slepus vēlēšanu komisiju locekļi novirzīja sievietes uz vienu urnu un vīriešus uz otru urnu, un tādā veidā uztaisīja šo te dzimumam specifisko neklātienas aptauju, lai noskaidrotu, kā viņi ir balsojuši. Un arī interesanti, ka Rīgas domas 31. Gada vēlēšanās tieši tāpat bija sievietēm un vīriešiem atsevišķas urnas, lai, nu, teiksim, iegūtu kaut kādus datus un spētu saprast, nu, kuras tad ir tās partijas, kuras pārsvarā svītrotās sievietes vai nē. Un tur bija arī interesanti dati iegūt. Bet kas ir svarīgi par šiem te sieviešu svītrošanu saprast? Ka tas bija absolūtais vēlētāju mazākums, kas svītroja. Respektīvi, tur ir tas paradoks, ka Satversmes sapulces deputāti deva Latvijas tautai šīs te tiesības ārkārtīgi demokrātiju izvēlē, bet tas atspēlējās tādā ziņā, ka, piemēram, nu, ņemsim sociāldemokrātiskās partijas piemēru, dzēniece Aspāzija kandidēja pirmās saimas vēlēšanās, bija Satversmes sapulces deputāte, viņa kandidēja Zemgales un Vidzemes apgabalā. Ņemsim Vidzemes apgabalu. Lielākais, tur balsoja par sociāldemiem lielākais vēlētājs skaits, apmēram 70 tūkstoši. Un tad skatāmies, Rainis dabūna pirmo vietu, viņam ir apmēram 76 tūkstoši balsis, un Aspazijai ir tikai pusotru tūkstoti mazāk, un viņi ir pirmspēdējā sarakstā un netiek iekšā. Tātad, ko mēs varam secināt? Ka tikai apmēram kādi 4% no partijas vēlētājiem izsvītro Aspazīju, un viņa netiek parlamentā. Un tas ir tas, ka Satversmes sapulces deputāti nebija iedomājušies par to, ka vajadzētu šim tas svītrojumiem uzlikt kādu kvotu, kad viņus sāk ņemt vērā. Jo principā varētu teikt tā, viens izsvīroja un visu lidos beigām. Jā, bet ar to svītrošanu bija arī labās lietas. Nu, ja mēs paskatāmies, tad tās bija arī filtrs, kā varēja izfiltrēt nu, politiķus, kur bija skandālos. Nu, tie paši Latviešu zemnieku savienības, Alberings vai Klīve, kas bija ar Latvijas banku iebraukuši un dažādās finanšu afērās, nu, vēlētāji viņus izsvītroja un viņi vienkārši netika. Un būsim jau godīgi, jā, un tur jau to labāk zinās teikt, ka arī Ulmaņa jau gan cītīgi svītroja un pat iespējams vairāk nekā tās sievietes. Jā, nu tas ir interesanti. Ceturtās saimas vēlēšana rezultāti, ja? Bertu Pīpiņu vienīgā deputāta, ko ievēl sieviete beidzot. Un kas ir interesanti, visos vēlēšana apgabalos, kur viņi kandidēja, viņi bija populārāk par Kārli Ulmani. Un daži vēsturnieki saka, ka šīs ceturtās saimas vēlēšana rezultāti ir vieni no tiem, kur ir skaidrs, ka Ulmens ir zaudējis savu politisko seksapīlu, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc viņš arī izšķirās par apvērsumu jau nu laika gaitā vēlāk, jo viņš jau domā, 34. Gadā bija gaidāms 5. Saimas vēlēšanas. Tās nenotika, jo bija apvērsums valsts. Šis fakts par Ulmaņa seksapīlu politisko ārkārtīgi interesants, bet man ir jāpajautā. Jūs minējāt, parādījās interesanti dati arī šajā novirzīšanā. Vīrieši pie vienas vēlēšana urnas, sievietes pie otras. Labi, ka tagad ir citas socioloģijas paņēmienas. Var tikai iedomāties to reakciju, ko šāds piegājiens izsaukt. Bet kā tad bija tie rezultāti? Rezultāti bija ļoti interesanti. Nu, valdīja tajās 20. Gados, tas, nu, kad pirmās saimas rezultāti, viņi nesaprot, kā gan tas ir iespējams. Un tātad, ko tad rāda šī te sava ziņā aptauja. Pirmkārt, jau mums ir jāatcerās, ka pirmajā saimā vispār šīs te tiesības grozīt sarakstus izmantoja maz cilvēku, nesasniedz pat 20%. Ja, no visiem vēlētājiem apmēram 20% pirmajā saimā grozīja. Protams, ka tas pieauga līdz šķiet 35% ceturtajā saimā. Tātad tas jau ir maz skaits, kas groza, bet tātad kā tā dzimuma proporcijas specifika. No svītrotājiem vīriešiem, nu respektīvi vīrieši, kuri bija svītrojuši kaut ko, 75% bija svītrojuši arī sievietes. Savukārt no sievietēm, kuras bija svītrojušas kandidātes,
50% bija svītrojuši Tomēr mazāk. Tomēr mazāk. Un līdz ar to šis te stereotips, kas tika popularizēts starpkaru gados, un ko mēs savā ziņā arī šodien, 21. Gadsimtā vēsturnieki esam pārmantojuši, tas tam nav pamata tādā ziņā. Jā, nu tas ir viens mīts, ka pašas sievietes sevi izsvītroja, bet nu vēl viena lieta jāsaprot, tā bija savādāka sabiedrība, jo mēs paskatāmies, nu sievietes uz vēlēšanām izgāja, jā, viņas piedalījās, bet nu mēs reizēm nevaram pārnest, teiksim, to sabiedrību daudzas lietas, kā mēs mūsu attieksmi pret vienlīdzību, dzimumu vienlīdzību, pret korupciju, nu toreiz tā bija cita sabiedrība, jā, bet nu jāatzīst, jā, ka tie bija pirmie soļi, jā, tiešām un Bet interesanti, ka tā diskusija ir vēl joprojām, un tieši pirms šīs saimes vēlēšanām bija diskusija tieši par sieviešu pārstāvniecību, tostarp televīzijas raidījumos, tāpat, jā, partijās ir ievēlētas, ir frakciju vadībā īsti nav, ministriju vadībā īsti nav, vēl joprojām aktuāli. Nu, ir aktuāli, protams, bet nu, mēs, ja mēs tā paskatāmies, tas progress ir nenoliedzams. Jā? Nu, kā saka, vienu brīdi tas bija iestrēdzis uz apmēram kaut kādu piekto daļu jā, no parlamenta locekliem sievietēm. Nu, tagad mēs redzam, ir vairāk jau 30, jā, un tas ir, nu, te mēs redzam, ka mēs ejam tanī pašā virzienā, kur iet Eiropa, jā, un es domāju, godīgi sakot, nu, to es saku arī, kā saka, vīriešiem, ka nav ilgi jāgaida, jā, ka arī sievietes būs vairākums, jā, nu, tī redzot kaut kādas tendences, kas ir sabiedrība aktivitātes vispār. Pārējās lietas, domā, pēc gadiem 20 parlamentā vairāk mums būs sievietes, ticiet man, jā. Dažādi brīdinājumi šodien no prezidenta jaunajiem saimes sasaukumi izskanēja, ka nebūs ilgi jāgaida, un jūs arī vairs nepārvēlēs, tāds bija viens no viņu vēstījumiem, un izrādās vīriešiem nav ilgi jāgaida. No, jā, bet no, tā ir vēl viena lieta, kas ir, teiksim, tajā, nu, tās mūsdienu tendences, kas ir vairāk varbūt nekā bija iepriekš, ka tiešām tiek ievēlēt daudz jauni deputāti, jā, kur, protams, ir plus, tad mēs pasakām, ka pārstāvniecība cilvēki nāk no tautas, jā, bet otra plus, protams, ir tas izaicinājums, jā, ir tomēr viena lieta, ka tu skaties no malas, kas tev būtu jādara, un otra lieta, ka kamēr tu iemācies un saprot, kā tas process notiek. Nu, nav tik vienkārši. Ja? Mums ir ļoti daudz dažādas lietas, un plus vēl tev ir satversmes tiesie, kas tev pieskata. Vispārējais nav tik vienkārši, ka tu atnāks ja? Un viss te sakārtos. Ja? Bet ir vēl viens jautājums, es domāju, ja mēs paskatāmies tīri par šo, kur, manuprāt, ir tādas nu, lielās līdzības, ja? Tīri ar piem cilvēkiem, kas ir ievēlēti, tad, ja mēs paskatāmies to, piemēram, satversmes sapulces pirmā saima un augstākā padome, ja? Un pēc tam mūs ievēlētā saima, kad ir tie ideālisti, kas ievirza šo demokrāti, un tad nāk tā vairāk tādi pragmātiķi, varētu teikt, un nu, kaut kādā ziņā arī, nu, arī karjeristi, ja, ka šo redz kā iespēju, ja, vairāk demokrātisko sabiedrību kā iespēju, kurā tu vari īstenot kaut kādas arī savas intereses, un tur mazliet tas pamainās, ja, un tad arī sabiedrība to redz, nu, mēs pavērtējam, kas tad bija augstākā padoma tautas fronta, neatkarība, ja, 4. Maijs, tas pats satversmes sapulces, ko jau ienet pieminēja, tie tie ideālisti, un tad te vienāk tādi pragmātiķi, viņi redz, ka tur var arī biznesu uztaisīt, nu, būsim atklāti, ja. Un kā toreiz vēlētājs skatījās, vai viņi arī nu, mēģināja katru nākamo reizi uzticēties kādam jaunam cerībā, ka darīs vēl labāk vai netiks slikti? Vai... Es neesmu tā konkrēti šo te tādu aspektu skatījusies, bet pēc tā, ko es zinu un skatot tos sarakstus tieši sieviešu vēstures kontekstā, Tu parādās, ka tomēr ir tā vēlētāju noturība, tā simpātija diezgan liela noturība. Un ja mēs skatāmies, nu tad piemēram Arvids Bergs vai Ringolds Kalnings vai tas pats Kārlis Ulmanis, populārie Pauls Kalniņš saimes priekšstādātājs, ka viņi pārsvarā visus šos te gadus arī dominē augšgalā un bieži ir ievēlēti. Un tie jaunie deputāti, ja to tā varētu teikt, tās jaunās sejas parādās pārsvarā starp no tiem marginālajiem, savā ziņā marginālajiem sarakstiem, kas ir tie viens frakcijā viens deputāts, divi deputāti un tamlīdzīgi, kuri nevar, nu kā sakām, nozvejot to vēlētāju uzmanību pietiekamā līmenī, jo jāņem vērā arī tas, protams, ka tā publicitāte, kāda bija, nu tagad to publicitāti tu vari gūt arī savā sociālā medijā, kaut vai Facebook vietnē vai kaut kur, bet tajā laikā tomēr tas bija, tā bija drukātā centrālā prese, un atkarībā no tā, cik bieži tu parādījies slejās, un protams, ka to, cik bieži tu parādījies slejās, noteic, vai tu esi kāds ministrs vai kādas partijas vadoša amatpersona un tā tālāk, to populari tāti zināmā mērā veidoja arī mediji. Nu jā, kā tas notiek arī šobrīd, bet jā. Tas mediju loks un piedāvājums ir daudz plašāks, un mēs droši vien arī tam redzam sekas tostarp šajā 14. Saimā, bet un tagad jāsaka paldies jums par sarunu, man šķiet ārkārtīgi interesants lēciens vēsturē. Paldies! Paldies! Un pievienojamies kolēģiem Madarai.